3. septembra vakarā VF Kultūras pilī pirmo reizi izskanēs jaunais kinodziesmu koncerts ar Zeltu palmu kannā. Populāras dziesmas no filmām un TV seriāliem izdziedās aktieri, dziedātāji un plānots, ka koncerta programma pēc tam skanēs arī citviet Latvijā. Ja mums uz sarunu pievienojas aktieri Gunders Silaka, Aktiņš, Ainārs Ančērskis, Ģirds Ķesters un arī Džulians pie taustiņiem. Labrīt! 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 Labrīt. Latvijas dziedošo aktieru saldojums tā rakstīts koncerta afišā. Nu kam? Kam tā ideja? Kurš tad izdomāja apvienot to? Reizēm ir tā, ka man bieži pārmet. Ķester, kāpēc tu neesi tāds kā Brets Pits? Neesi tā kā Džonijs Depps, Džeks Nikolsons, Nikolas Keidž. Viņi ir man vienoči, starp citu. Es jau nesaku viņam, ka viņš nav nekāds Donalds Trumps, vai viņai, ka viņa nav nekāda Skārleta Johansona. Un man vienreiz tas viss piegriezās, un mēs ar draugiem, Ainaru, Gundaru, Titu Cilūriņu, jā, un Zaņku, Dambrausku, nolēmām tur uzbliest tādu Hollywoods cienīgu ballīti. Absolūti latviešu kino mūzikas stilā. Jā. Man arī bieži piekrīt. Saka, kāpēc... Ainārs piekrīt, jā. Nē, man arī ļoti bieži pārmet to, ka kāpēc es neesmu kā Ģirds Ķesters. Bet nu jā, mēs gluži neesam vienauģi, bet nu ballītē kopā būsim, jā. Kāda tā programma apmēram izskatīsies, izklausīsies? Nu, es pieļauju, ka tas materiāls, no kura atlasīt to kino un seriālu mūziku, bija gana plašs. Cik plašs tas spektrs tad tur parādīsies? Ir laikam tā. Ir jau tas zelta fons, kas ir skanējis visās malās. Bet atrast kaut ko jaunu, godīgi sakot, ir viegls izaicinājums. Bet ņemot vērā to, ka pirmajā daļā mēs druscītiņ strādāsim tieši pie tā, ka tās latviešu kino dziesmas, viņas ir nominācijas vērtas. Mm-hmm. Un tad otrajā daļā tad mēs sadalīsim tās nominācijas. Gundar, ko tad izdevās atrast? Var kādu piemēru minēt, ko tad klausītāji dzirdēs? Nu, man jau tu ir vajadzīgi solisti, bet es jau domāju, ka katrs skatītājs un klausītājs sev atradīs sev tuvāko un mīļāko. Kā tev, Ainar? Jā, loģiski. Loģiski. Tad mēs te pirms brīža par tādām dažādām vecuma kategorijām runājām. Kādai auditorijai koncerts paredzēts? Tie, kas dažādi. Zina tiešām šos kino un TV seriālus, vai tomēr... Labāk ir, lai tomēr nāk cilvēki, kas jau zina. Jā. Jo tur ir arī atsevišķi tas multiņbloks. Ja? Bet tomēr atkal paskatāmies, ja tā globāli, tas zelta foršais multiņdziesmu fonds tomēr atkal ir... šīs paudzes. Ja, teiksim tā, ja, es arī esmu tavā lauciņā. Jā, paldies uz šīs jaukās notes, vai ne? Jā, tā kā, es teiktu tā, tur, protams, būs arī attiecībā uz seriāliem, un tad atkal tur zelta jaunatne. Nosauc vārdā seriāli. Lūdzu! Sākās ar U, beidzas ar S. Un pa vidu ir Nu, bet kā tad bez tā? Starp citu, kā jūs teiktu, jā, cik ļoti tā latviešu kino mūzika ir iedzīvoties spējīga arī ārpus tā kino un ārpus tiem seriāliem? Tā ikdienā. Mēs pie tā strādājam. Nē, jo ir... Tas viss ir procesā. Es pieļauju domu, ka ļoti līdzīgi tāpat kā ar teātra dziesmām. Jo gan Egīlam, Albārdim, gan man ir šīs te dziesmas no izrādēm, piemēram, kuras izrādē ir ļoti grand fināle, kreņķīgs notikums. Ja? Bet viņa ir tik smuka, ka cilvēki, piemēram, grib kāzās pirmo valsi pie šā vai estrādē, ja? Ka mēs visi dziedam tur uz skatūs, kā teikt, cilvēks mirst, bet estrādē visi kopā. Tā kā, Es ceru, ka mēs adoptēsim tā gaumīgi. Ja, nu mēs vēlamies nezinām, ko tu sagatavojies šim rītam. Gan jau kaut kas jāstars, vai ne? Jāstars. Ugunīgos ritmos. tad, lai tie ugunīgie ritmi šobrīd arī skan. Visi zin, ka vakars klāt, ļaujiet kājas pūtināt. Visi zin, ka vakars klāt, ļaujiet kājas pūtināt. Vakars klāt, ļaujiet kājas pūtināt.
vakars klāt. Vakars klāt. Vakars klāt. Vakars klāt. Jāiet kājas pūtināt. Un tagad, cienījamie rītpanorāmas skatītāji, var pievienoties mūsu dziedājumam. Visi zin, ka vakars klāt, jāiet kājas pūtināt. Visi zin, ka vakars klāt, jāiet kājas pūtināt. Vakars klāt, vakars klāt, vakars klāt, vakars klāt. Jāiet kājas pūtināt. Vakars klāt, vakars klāt, vakars klāt, vakars klāt. Jāiet kājas pūtināt. Nu, jūs protat spridzināt. Sveiciens mūsu vakara panorāmas kolēģiem. Paldies, paldies. Brīnišķīgi paldies dziedošajiem aktēriem, arī Džuljana.